Mūsu dienās nevienam vairāk dušas nav, kādam lai realizētu, atkal trūka naudas, bet mana tauta ir kā teātris, spēlē lomu, un šis ir tas, ko pateikt. Es vēlējos, mūsu dienās nevienam vairāk dušas nav, kādam lai realizētu, atkal trūka naudas, bet mana tauta ir kā teātris, spēlē lomu, un šis ir tas, ko pateikt. Es vēlējos, katram cilvēkam ir pāris ļoti stipri draugi, tie viņam atrodas blakām, kad visi citi raud. Katram cilvēkam sākumā rokas ieliek talantu, un viss ir atkarīgs, vai pats spēsi atrast balansu. Mēs visi būdami dzīvi, tikpat dzīvi mirstam, šeit visam tam, kas pieder tevi ir vieta. Pat pirkstam, skrienam caur tam, ko citi sauc par ikdienas rutīnu šai nācijai zosādu. Tikai pirmdienas var uzdzīt, visi iepazīstās, iemīlās un šķirās. Paņem aplaupu un aizbrauc kā Karību pirāti, un katram cilvēkam ir ciparkots iezīmēts. Tie visi plasmas smaiļi šeit ir kā pielīmēti. Visiem vieglāk ir skriet, skriet no visa projām, skriet un neredzēt galu, krist un aiziet bojā. Saprast vienam otru, kad visa pasaule pret, šeit runa nav par to, kas mani, bet ko satraucu es. Mūsu dienās nevienam vairāk dušas nav, kādam lai realizētu, atkal trūka naudas, bet mana tauta ir kā teātris, spēlē lomu, un šis ir tas, ko pateikt. Es vēlējos, mūsu dienās nevienam vairāk dušas nav, kādam lai realizētu, atkal trūka naudas, bet mana tauta ir kā teātris, spēlē lomu, un šis ir tas, ko pateikt. Es vēlējos, viss ir pakārtots tā, kā tu noskaņo sevi, skatiens nākotnē, kad roka pret zemi. Mana slimība ir tāda, ka es nemēdzu zaudēt, labi audzināts, tāpēc nemēdzu traucēt. Šī mazā cilvēka būtība ir skaidra kā diena, saprast to, ko citi nevar pieteikt laika man vienam. Un esmu gatavs tai attīstīt, vai savu prātu filmu attīstīt. Vajag sienas spiež nos tikai tos vājos, tevi uztrauc, manī mieres mājo. Joprojām pasaulē ir sieviete pret vīrieti, un kad tu aprecējies, saprot, ka cīnies. Vienmēr turēt svētā drošībā pašam sevi, neviens man nelik, bet es eju mierīgi pa ceļu. Jo esmu cilvēks, es elpoju un redzu to pašu prātu sasildīt brīdī, kad degu tās kastas. Mūsu dienās nevienam vairāk dušas nav, kādam lai realizētu, atkal trūka naudas, bet mana tauta ir kā teātris, spēlē lomu, un šis ir tas, ko pateikt. Es vēlējos, mūsu dienās nevienam vairāk dušas nav, kādam lai realizētu, atkal trūka naudas, bet mana tauta ir kā teātris, spēlē lomu, un šis ir tas, ko pateikt. Es vēlējos.